Pērn rudenī mēnesi ilgā mājasēde ar komandantu stundu taksometru vadītājiem atņēma ievērojamu daļu klientu, nekādu naksnīgo braucēju neaizsvinējušos ballētāju. Nu, tas bija tā kā arī nazi nogriezt, tikai rīta stundās varētu teikt. Un pēc tam pievakarē, tad, kad tieši pirms komandanta stundas sākuma, tas teiksim, tad, kad cilvēks steidzās uz mājām, tāpēc, ka tas bija tāds viens liels bums. Kad viss skrēja, un pēc tam futbolu varēja spēlēt pa ielām. Nu. Ieņēmumi nokrita apmēram uz pusi. Mārtiņš Dūks strādā kā individuālais komersants, un novembrī tiklīdz bija iespējams pieteicās valsts izsludinātajam atbalstam gan algas subsīdijai, gan apgrozāmo līdzekļu grantam. Liels bija viņa pārsteigums, kad īsi pirms Ziemassvētkiem, kad uzsākās atbalsta izmaksa, viņš saņēma atbildi, ka subsīdija viņam nepienākas. Ieņēmumu samazinājums nav saistāms ar saimnieciskās darbības ierobežojumiem, jo taksometra pakalpojumu sniegšana 2021. Gada oktobrī nebija aizliegta vai ierobežota. Vidi ieskatā ieņēmumi saruka, jo Mārtiņš Dūks nemācēja piesaistīt klientus. Tas, ka no ielām pazuda cilvēki, lēmumā nav pieminēts. Tai pašā laikā cits taksometra vadītājs, arī individuālais komersants, kurš atbalstam pieteicās tai pašā dienā, jau 21. Decembrī saņēma pozitīvu lēmumu par algas subsīdiju. Šajā gadījumā vide nešaubījās, ka nozari skāruši ierobežojumi. Vienā atbildē bija tā, ka ierobežojumi nav, un otrā kritums ir, pota ir, visi kārtībā. Mārtiņš Dūks lēmumu pārsūdzēja un janvāra beigās algas atbalstu saņēma, bet par grantu vēl atbildes nav. Vide ģenerāldirektore skaidro, ka tā nav nekonsekvence lēmumos, bet gan sākotnēji nav pārbaudīts, vai taksists iepriekš strādājis arī naktīs, jo ierobežojumi attiekušies uz naktstundām. Un sākotnēji tas arī pirmajā instancē pieņemot lēmumu, tas nebija līdz galam skaidrs, nebija pietiekami informācijas, vai viņš ir to darījis. Un otrajā, tad skatot apstākļus un saņemot papildus informāciju, tik konstatēts, ka viņš naktīs ir strādājis un šī ierobežojumi viņi ir skāruši, tāpēc arī viņš saņēma atbalstu. Cits piemērs – prasītu atbalstu saistībā ar aizvadītā rudens ierobežojumiem, nekavējoties saņēmusi viena no lielākajām reklāmas aģentūrām – Makan Rīga. Decembrī un janvārī tai izmaksāti divi granti, kopumā vairāk nekā 95 tūkstoši eiro. Lai gan reklāmas aģentūru darbība valdība neierobežoja, vide norāda, viņi var kvalificēties atbalstam, ja, piemēram, zaudēti klienti no aizvērtajām nozarēm, kā kultūras. Līdzīgi kā daudz Latvijas uzņēmumu, mēs varējām pieteikties un saņemt valsts atbalstu krīzē. Par spīti krīzei spējām noturēt stabilu komandu un divos pandēmijas gados valsts budžetā nodokļos iemaksāt vairāk nekā 1 miljonu eiro. Pandēmijas laikā kopumā uzņēmums no valsts saņēmis vairāk nekā 277 tūkstošu eiro lielu atbalstu. Vide vadītāji noraida bažas, ka trūkst vienotas pieejas iesniegumu izvērtēšanai, un tas, ka pie dažādiem ierēģiem varot saņemt dažādas atbildes, esot mīts. Metodes vienādotas, turklāt lēmumi pārsūdzami. Salīdzinot ar iepriekšējo ziemu, šajā reizē noteiktas nozares, kas var pretendēt uz atbalstu. Līdz ar to vidu uzskata, ka tagad izmaksas kļūšas daudz mērķētākas nekā iepriekš, kad pietika ar apgrozījuma kritumu. Mūsu tā pēdējā viļņa šis algoritms vispār bija izstrādāts tā, ka neviens, kurš neatbilda tām kodam, viņš vienkārši nevarēja iesniegt iesniegumu. Tātad, ja viņš iesniedz, tātad viņš atbilst, nākošais tiek vērtēts, vai viņš ir tajā nozarē, kur ir, nu, vispār, kur ir ciet, tad skaits viņš aiziet pa zaļo koridoru, un tie, kuri savukārt ir jāvērtē pēc tā, vai zaudējumi ir saistīti ar ierobežojumiem, tad ir atkal nākošais koridors. Ierobežojumu kompensēšanai par laiku kopš pagājušā gada oktobra vidu uzņēmējiem izmaksājis vairāk nekā 80 miljonus eiro. Atbalstam algu subsīdijām noraidīti ap 8% darba devēju un patentmaksātāju iesniegumu, taču visvairāk atteikumu saņēmuši pašnodarbinātie. Lūgums izsniegt atbalstu apgrozāmajiem līdzekļiem atteikts 4. Daļai iesniedzēju.
Nodokļu eksperts norāda, ka tieši mazajiem uzņēmējiem ir īpaši grūti tikt pie atbalsta. Nespēju iedomāties, kā mazais uzņēmējs un kāpēc mēs tā esam tik sarežģīta sistēma tiem mazajiem, lai viņi varētu saņemt šo te atbalstu. Tas ir vienkārši, nu, es nespēju savādāk izskaidrot, kā tikai šo te steigu, kā tas ir tik izdarīts. No visiem atteikumiem vairāk nekā puse saistīta ar to, ka vidi ieskatā ieņēmumu samazinājums nav bijis saistīts ar ierobežojumiem. Ekonomikas ministrija gan iebildusi, ka jāņem vērā apgrozījuma kritums un nozaru saraksti, savukārt vidi individuāli vērtējis dažādu uzņēmumu paskaidrojumus. Līdz ar to daudz no tiem vidi viedokļiem ir bijuši samērā subjektīvi, kur vids ir skatījies, nu, vai tiešām tas ir saistīts viņuprāt ar šo te ierobežojumu vai nē. Tāpēc es domāju, arī ir tik daudz strīdu, ja vids būtu pieņēmis šo te ekonomikas ministrijas interpretāciju, tad šajā gadījumā strīdu nebūtu. Tur ir skaidrs, vai tu esi tajā nozarē vai nē. Iespējams, lielā piesardzība saistām arī ar faktu, ka iepriekšējā periodā lielu atbalstu saņēmusi šobrīd uzkarstošā būvniecības nozare, kura pandēmijas laikā kritumu nemaz nepiedzīvoja. Un, ja vērtētu Covida visvairāk skartās nozares pēc saņemtā atbalsta apjoma, tad ceturtajā vietā būtu būvniecības ar vairāk nekā 50 miljonu atbalstu, liecina Latvijas darba devēja konfederācijas eksperta apkopotie dati. Trešajā vilnī ne būvniecības, ne apstrādes rūpniecības nozares atbalstu nav saņēmušas. Ir nepieciešams domāt arī par tādu ilgtermiņu risinājumu, nevis katrai krīzei pielāgojot redzējumu. Pēc pārsūdzēšanas jau pirmajā līmenī lēmums par labu uzņēmējiem mainīts aptuveni piektdaļā gadījumu.